Sporta un atpūtas bāzēs Meceres ils šobrīd valda ierastā treniņu atmosfēra. Taču jau nākamnedēļ šī vieta kļūs par mājvietu lielākajam ziemas orientēšanās pasākumam pasaulē, jo vienlaicīgi šeit notiks vairākas sacensības. Nākamajā nedēļā šeit pulcēsies pasaules labākie ziemas orientieristi, startējot Eiropas čempionātā pieaugušiem un pasaules kausa izcīņā, pasaules junioru čempionāts un arī Eiropas čempionāts jauniešiem. Pašlaik dalību apstiprinājušas 16 valstu komandas, kur lielākā pārstāvniecība tradicionāli ir Skandināvijas valstīm. Zviedrija pieteikusi 45 cilvēku komandu, savukārt Somija 40. Latvija plāno startēt gan Eiropas čempionātā pasaules kausā, gan pasaules junioru un Eiropas jauniešu čempionātos. Tāpēc sagaidāms, ka Latvijas sacensībās pārstāvēs vairāk nekā 20 sportisti. Komandā, protams, ir daudz pieredzējuši orientieristi, kas jau ir startējuši un izcīnījuši medaļas gan pasaules junioru čempionātos un jauniešu čempionātos. Šogad ļoti ceru, ka mūsējie cīnīsies šeit par medaļām un spēs sastādīt konkurenci pasaules vadošajiem ziemas orientieristiem, kas vairāk nāk no Skandināvijas, varbūt Šveices, Čehijas. Trasē sastopam arī vestienieti Aneti Strautu, kura atzīst, ka gatavošanās mačiem ir pilnā spārā. Treniņi notiek katru dienu vēl projām bez apstājas. Varbūt tas tā kā apjoms ir bišķi samazinājies, bet būtībā nekas neapstājas, ikdiena ir tā pati. Es no sevis sagaidu diezgan labus rezultātus, jo tomēr esmu visu šo ziemas periodu tam vien gatavojusies. Tā sajūta ir tāda diezgan neticama, ka jau tūlīt nākošu daļu būs tās sacensības, kurām es lai gatavojos, bet es domāju, ka viss būs kārtībā un rādīšu, ko es uztrenējusi un viss būs labi. Šis būs viņai pirmais starts pasaules junioru čempionātā, jo pagājušajā gadā viņa vēl startēja pie jauniešiem. Startēja sekmīgi, spējot iekļūt arī labāko desmniekā. Juniora konkurence, protams, ir vēl lielāka un cerēsim, ka izdosies sasniegt vismaz top 10. Kausa ar Anete konkurence ir spēcīga un trasē būs jāizliek sevi maksimāli, taču tāds arī ir jaunās sportistes mērķis – pierādīt sevi, spītējot grūtībām. Apvidus noteikti nebūs viegls, būs ļoti daudz kalnu, to jau var rēķināties šeit Meceres silā. Noteikti arī tas trašu tīkls jau kopumā jau ir diezgan garš un pietiekami daudz špūras, bet es ticu, ka būs ļoti sarežģīti, interesanti, daudz dažādi nobraucieni, ekstrēmi un to arī es gaidu šeit. Jāpiebilst, ka orientēšanos par savu sporta veidu Anete sauc jau 11 gadus, pēdējos 6 orientējoties arī uz slēpēm. Lai arī treniņi prasot nemazums piepūles, Anete ir apņēmības pilna. Mans mērķis nākotnē noteikti tikt elites topā tieši uz skio un jā, parādīties kādā top 10-6, tas jau būtu ļoti daudz. Ko tas no tevis prasīs? Ļoti daudz treniņu stundas, pašai tādu tā kā, nu, gatavošanos, protams, stingru raksturu tam, ka tā kā treniņi un vispārējais un sabalansēt ikdienu. Bet tu tici, ka to var sasniegt? Es domāju, ka jā, mierīgi, tikai vajag to tā kā gribēt, un tad jau viss izdosies. Tas, ka rīkojot šādu mēroga pasākumus ar organizatoriskajiem jautājumiem, madoniešu lieliski tiek galā, jau ir pierādījies. Taču kā ir ar laikapstākļiem, ko ietekmēt nevar? Šogad laikapstākļi, protams, un ziema ir interesanta, sākās ļoti cerīgi un skaisti jau pat novembra otrajā pusē. Decembrī bija jau tuvu 40 cm sniega, kas bija ļoti pozitīvi priekš ziemas dažādu pasākumu organizēšanas. Tad, protams, nāca jaunā gada lietus un arī vēl lietus, kas bija pirms nedēļas, kas, protams, ir krietni deldējis sniega segu un, protams, radījis arī daudz papildus organizatorisko rūpju un problēmu, jo, jā, trūkst vietām uz trasēm sniegs, kas ir jāpieber, ir jāpārplāno faktiski špūru tīklus, ir jāpārplāno distances. Šobrīd šajā pēdējā nedēļā līdz ar to ir ļoti, ļoti daudz papildus darbu, kas faktiski jau bija veikti iepriekš, bet, nu, diemžēl, sakarā ar šīm laikapstākļiem nākas daudz ko mainīt. Taču kausa ar Gunārs Ikaunieks lēmums ir pieņemts un neskatoties ne uz kādām grūtībām un šķēršļiem, pasaules mēroga sacensības Madonā notiks. Saicinām skatītājus, līdzjutējus nākt atbalstīt jau no otrdienas šeit mūsu Latvijas orientieristus. Tāpat iespējas būs startēt tiešraidēs TV4 Latvijas kanālā. Sestdien, svētdien, 4.–5. Februārī. Tiem, kas vēlas, ir iespējas arī pašiem pamēģināt, kas ir ziemas orientēšanās, jo pēc čempionātiem būs iespēja startēt arī atklātajās sacensībās tie, kas to vēlas.
Jāpiebilst, ka februāra otrajā pusē Madonā notiks arī Eiropas junioru čempionāts biatlonā. Uz to dalību apstiprinājušas 29 valstu komandas un uz starta līnijas plāno iziet teju 300 sportistu. Būtiski, ka tas būs pirmais šāda mēroga pasākums Latvijā, kas tā veiksmīgas norises gadījumā pavērs iespēju pretendēt arī uz citu startautisku biatlona pasākumu organizēšanu. Sandra Zariņa, Aleksandrs Ezeriņš, RedTV.